puišu un meitenes kanāls darbnīca. Tātad skatieties. Pirms nedēļas laikam krievu valodā ierakstīju rullīti, kad cilvēks dzīvo uz lauka bez elektrības un bez ūdens. Lūk, un jā, ir viens cilvēks, kuram pieder zeme, bet viņam nu, tur vairs nepieder nekas cits un nauda nav un vienkārši viņam ir zemes pleķis, kurā viņš dzīvo vienkārši vecā būdiņā. Pat galīgi nesiltinātā, cik es sapratu. Un kad tā kā bija Covid laiki, 2 gadus atpakaļ, tad es viņam uztaisīju vagoniņu, nelielu būdiņu, 2 metri platu liekās un kaut kādu 3 metri garu. Ieliku iekšā viņam jotulas krāsniņu, skursteni. Nu, nopirku visu, kas tur vajadzīgs un kaut kas jau bija pašam un visādi lietoti materiāli un atlikumi no materiāliem, kad kaut ko būvēju. Un tā bija arī laba izdevība visādus materiālus izmantot līdz pēdējiem, kā saka. Un tā, un cilvēkam tur uz vietas to mājiņu uzbūvēju. Nezinu, kāds 2 mēnešus būvēju. Nu, ik pa laikam piebraucu un kaut ko skrūvēju, piebraucu, skrūvēju, ka bija brīvais laiks un tādā garā, bet tagad izdomāju, ka tā nē. Ka laikam baigi pie manas darbnīcā un vienu dienu rekur sāku vilkt materiālus ārā. Akal tādus lielus gabalus, kas žēl mest ārā, bet cilvēkam mājiņā noderēs. Un reku, te redzams, saucamais grīdas pīrāks. Platums ir 2,40 un garums ir 4,20. Šoreiz taisu tādu, jo tajā, kas viņam ir tā 2x3, tur iekšā visādi jau akal, es teiktu, krāmi. Nu, cilvēkam tur varbūt kaut ko vajag, protams, katram mums sava domāšana, bet nu puse tur ir tādi krāmi, kas jāmet ārā, bet nu piedodiet, ko es tur varu darīt. Līdz ar to viņam tur nav kur īsti gulēt, guļus kaut kādām taburetēm, tāpēc šeit, ot kreisā pusē, reku šitas lielais panelis, ot, kad tagad es uzlikšu grīdu, ot virs viņa šeit būs gulta, man ir lietota gulta, viengulētāji, to es viņam arī varēšu atdot. Tātad šeit būs gulta, šajā vietā būs durvis, ot šeit tieši pret šo paneli metru platas. Un šeit uz šī pēdējā panelīša, nu uz šiem diviem šeit stāvēs jotula, akal krāsniņa, tātad šeit ieja, tātad šeit, te varētu uztaisīt kaut kādu stendiņu malkai, vat uz šitā kvadrāta, kur malka stāvētu pie sienas tādā kā sekcijā. Nu un tad vat šitā daļa, ko es te rādu, vat šī, vat šī daļa, varētu palikt pa, nu, kaut kāds galdiņš un plauktiņi gar sienām un var sakot teku bišiņ ienākt un pagrozīties pāris kvadrātmetri burtiski. Nu vat, un jā, un izmantoju atkal visādus pirpaneļu atgriezumus un tā, kaut kā šodien te veltīju tam laiku, palika šeit viens saurumiņš, vēl to es pabeigšu un teiksim tā, nu vat atkal katru dienu pa bišķītim un tādā veidā, nu, kaut ko varēs cilvēkam palīdzēt. Lūk, kaut kā tā. Tā kā. Jā, nu, vat te es esmu nokrāvies ar visiem pira materiāliem. Tā kā, nu, vat šitā, un es varbūt kādu dienu jaunedēļu vēl spēšu veltīt laiku šim projektam. Paskatīsimies, tā kā, kad sākšu būvēt augšā sienas, tad arī došu ziņu jums.